Brīt kārtējais rīts, pošamies ūdenī. Briedi šodien apsolīja noķert kazaraku. Briedi, jūs komentāri. Kazaraku mēs būtu ļoti liels šeit. Santies par 12 kg svaru. Mhm. Labi, paldies. Vēlāk. Tās ir mūsu laiviņas. Pirmā šodien. Tā mēs te cīnāmies. O, reku parādījās. Standartiņš. Nu, tā reku pabrāk. Ir. Tā. Oh. Es sāna vēl uzšā. Šitādus mēs neņemam. Šitās mums ir par mazu. Atā. Tā te notiek, jā. Nav copele. Nu, davai vēlreiz. Ir, re, kur ir. Tā, mēs te arī maziņa. Somijas zemmērs. Nu, vēl vienu vajadzētu trešā metienā, lai ir. Tā.
nāk lielajā sarārā. Tā nāk lielajā sarārā. Liels? Nāc. Uj, uj, uj. Tā viņa te mūk mums. Paldies. Pasaka, kas tev iemācīja, vai ne? Labs. Nenāk ārā. Kilo 350. Līdaka, nu? Nāsās, spēcīgi uļu jūs. Ei, tu dirs! O te kļūs, nu! Вот тас и клёвс. Блядь, это... Ну, та мы с тобой отвелкамся. Мне лучше вайдзат тикленьо, jo kamēr jūs izvilksiet, man var, ну... Jums man vajag galvenais tikliņ. Uztvaramo. Lūdzu. Dodiet, pagaidiet. Klausies. Pincīti manā. Oj, tad ir kāds lielums. Es varam paspēlēties ar tevi? Nespēlējies. Tev vajadzētu uz telefonu, lai var aizsūtīt, nu, ekstra. Nonāk šur. Tu būsi filmu zvaigzne. Tev šits ir liels, klausies, nav kāds kilīts. Ai, brēļ! Es tev pateikšu, tie ir patīkamā kabinā. Ķērienam atstāt, ja? Ļoti liels ir, ja? Viņš ir kino filmas vērts. Ir, man liekas, ka iet. Pasties tur augšā man pirina. Te ir cipariņi iet. Tad iet. Nākla. Ei, tu dirs. Viņi te nekad nebeigsies. Atļaušos atzīmēt, par cik baterija iet uz beigām, un safilmēts ļoti daudz materiālu ar šīm varanajām skaistajām zivīm. Liekas, ka šī reize būs pēdējā, ka mēs filmējam, nu, šodien vismaz. Tā te viņi nāk, redziet?
Kas pa skaistuļi? Nu, kādi 500 nieki, laikam. Šis cik ķilītis var būt? Rekā viņš griež riņķis. Šis cik ķilītis. Tagad jūs lūdzu nokomentējat, ko jūs domājat par šādu te veidu copi, tik tālu no dzimtenes. Briežkungs. Copi ļoti sarežģīti. Jā, laipāku sākļi nav tie labākie. Bet ir tā, ka liekā, teiksim, sportiskam pieredzes. Jā, visi cieņi. Tad ir kaut ko var noķert, jā. Jā, un es pat atļaušos atzīmēt lielu. Kaut ko var dabūt. Paldies par interviju. Mēs turpinām copēt. Uzfilmēsim, kad šis spainis būs līdz augšai pilns. Pārstāja lietus, pulkstens viens, dodam ručkā. Sāksim ar asarīšiem. Ko tu domā par to? Kas liels? Nu jā, bet es to tu reizi noķinu. Jā. Nē, nu ir lielā. Nu kā lielā nav, nu? Nē, nu šķiet. Nu divi ir pāri. Pat tik daudz nav. Pēc šļakstu? Nē, vispār pasties. Bet sūdi vēl ir, bet kā tu izdod. Viņš var nokalēt. Nokalēt ar rokām paņemt. Pazornika. Briet, ko tu te akal izvilki? Nē, ne pavies klās pīvilks. Jā. Tu jau zāles velc, ko tu tev tur līdzi? Balons ir. Tā, labdien. Sakiet, lūdzu, kā jums šī te cope izvērtās, vai jūs esat apmierināts ar braucienu? Jā. Cik jūs noķērāt dzīves jūs personīgi? 50. O, labi. Tad, nu, visi kārtībā, ja? Lieliski tā. Tā, kā jums gāja? Ķelki? Arī labi. Arī labi. Tikāt pie sava, nu, cerētā asara lielā dzīvē. Jā, tikā. Un sapņi piepildās šeit, nu, Ālandos piepildās. Redzēju, ka ir uz ko tiekties vēl. Ir, jā. Ir, ko trenēties, jā, mums bija treneris līdzi. Jā. Sakiet, lūdzu, kā jums izdevās izraut pirmo vietu?
kāda pirmā vieta? Nu, kopvērtējumā. Tas ir nežēlīgs darbs gadu garumā. Pilnīgi haļava. Nu, tā... Es saku, kā tas ir, nu, haļava. Skromnasts vašas. Jā, haļava, jā, pilnīgi. Jā. Tas bija absolūts brīnums. Un atvērās debesis. Man atvērās debesis. Un es zināju, ka tas ir studija. Alleluja! Jā, labi, paldies. Visiem par pusiņu. Tev sevi nav jāfilmē, tev man jāfilmē. Tu čempions, es aizpēc. Tu jau filmē. Dar jēviņa.